Rakstās. Ok, jā. Visi nūbi. Nu, stāstē. Tā, davai. Marek, stāstē anekdotes 5 minūtes. Es jau pīpa. Jauna anekdote, bet... Kā tur bija? Vari pastāstīt, Fanta, kā tur bija tam negrienam? Nekas tur nebija, brēs. Tikai Cik tiņas izžārēja, tikko teici, 7 pa nakti? Ja? Ko nežārēja, brēs? Žārā gaļa. Ai, blēc, no ko, blēc, izsole, blēc. Fanta uzlika savu dvēseli, Mareks 4 miljonus, blēc. Ko vispār nelika našķirot? Ets 30 dvēseli, miljoni. 35. Ā, 35 miljoni. Nu ko, blēc, 3 minūtes 40 sekundes, nākuj, vai būs spēle izieta vai nē? Būs, nu. Es vangoju, ka tu nedabūsi nihara. Vango, blēc. Es uzsūtīšu kādu tev negrieni virsū, bet lai tevi nospiešu. Iniešu sūksim. Pronām nahu. Kādu, blēt, negrieni somo cīkstorni, blēt. Nav nemaz tā, bro, vismaz tās, kuras es paredzam, redz, neteiktu, ka viņas te būtu somo cīkstornis, nahu, kaut kā nezinu. Tam mums tu tālu neredzi. Paskaties, ka tu jau pārāk vecāds palikt, bet tādi slaidi augumi vadzājies, nāko jāiebāl, ja? A, cik tev ir? A, tev 20, cik gadi? 24, ja? Vā, 26. Ooooooo! Jūnijā 27, bet man jau pizdesiņu jāsāk. Ooo, cik, redzēt uzmāk. Tev jau sāks rokas trīsēt, vēl pārs gadiņi jau, liet, bots būsi. Pēc es saku, man jāsāk meklēt, ka gredzēm uzmāk jau pizdēt. A, kāzas? A, kad children uztaisīsi? Kad tu manis atbraukti, pabūkāt? Kad viņš brauks? Par to es arī iepriekš teicu, kad es nomīzu braukt, nahu, to reizi labi, ka arī nebraucam, ne? Kad jūs visādām huņām, kur, blēt, dauza viens otru. Kas tad dauza Latgalē, blēt? Normāli, verdzībā tik patur un viss, blēt. Ja tu esi skaists un šitais, blēt, nu, kaimiņam, blēt, mums te, blēt, šitie visi, blēt, sanatorija un visi šito, un tevi vienkārši par sutinu rito, ot, blēt, to. Žigalo pataisa, kuroči. Rogauka, vai kā jums tā huiņa tur sanācās, bro, what the fuck? Eju, huiņa, Marek. Cilvēru dirs normāli pa distanci, ne? Nu jā, var, atļauju. Nu, tā, nu ko, 2 minūtes, eju? Ir, nebūs. Suka, bļet, suka, 2 minūtes, eju. Es par pēdējā brīdī mainīt jūsu. Nebūs. Likmi, bļet, tu nolagu neuzlieki, jā? Un gaidī vēl 10 gadi, nākoj, bļet. Oj, blēc! Nu jābūt, blēc, nav tas. Cik tu? 40 miljoni, 10? Nu, pietni, blēc. Būdīt mēs zaslūžīt. Nu. Oj, blēc. Nu, kā dabūšu šito tanku, visi tanki man visi spēlē, 10 ir pieejami, un es varu viņu... Akauntos varu kaut kam uzdāvināt. Kurš? Ņemsi, Fanta, es tev uzdāvināšu. Davai, es tev savu, tu man manu. Čo, blēt? Mainīsamies. Es tev savu, tu man manu. Čo tad? Nihujā nesanāk, tad man bartera, blēt? Nu, normāli. Man būs challenge, zini, kā, zini, pumpēt atkal. Zini, kā, no lifers, blēt, kā, zini, tomēr. Blēt, rītu sešos uz darbu, blēt. Es te sēdi da diviem, blēt, tas var gaming zeibal ar visādām, blēt, šitām, blēt, huiņām, blēt. Nu ko, blēt, 35 sekundes. Nihuja. Nu sakat, būs vai nebūs? Nē, būs, blēt, neesi pelnījis. Gaņau, ka būs. Dubā manu. 12 tūkstoši ir priekšmeti, iedomājies, uzkrīt roka, blēt. Saku, vai nākamajā streamā tu 10 kaujas pēc kārtas viņu skatātu, blēt. Jā, 25 es uzdomāju uzreiz. Tagad uzreiz turpināt līdz 6 rītā, blēc, razu tad agāršu. Tu iesildīsies nekā krasam, pēc tu varēji savu VZ 120 braukt, nu? Jā, tas pats vien ir mīnus 5 mīnus 5. Nu, atkal par savu VZ 120. Jāj, vsjo! Nu? Laiks beidzies, likmes vairs netiek pieņemtas. Gaidam. Cerams, Mareka. Šis soli jums zaudēja. Nopietni! Es neko nedzirdu, bet man liekas ir žopu. What the fuck? Mēs gājam? Nā. Un tev nevar kāpšīt,
Es nezinu, man vēl ir... What the fuck? Nu, vana, vana, nē. 40 miljoni neizgāja? Es uzvarēju! Nopietni? Tu nopietni šis solījums uzvarē! What the fuck? 41... Vienu es tur lejas galā biju. Tu knapi lejā paliki gan jau pie pašas What robežas. What the fuck? Man pat sirds apstāja. What the fuck? 40 miljoni neizgāja. Iedomājies, 12 tūkstoši 40 miljoni neizgāja. Labi, kad es neliku nekādu likmi. Okay. Es gribu tev ar kādu 40. Neizgāja. Kur es traivaisi? Psihi. Man izgāja. Kas, kam neizgāja? Marekam 40 miljoni neizgāja. Es 41. Kā man neizgāja? Es nezinu, neizgāja. Pēc, ka tur sabidoja cirvīnāt, ja zaugšu vesela kļuču tāpēc... laikam. Jebā. Seikti. Jāgaida tā. Tagad... Tev izgāja? Man rāda, ka jā. A, nē, pagaidu. Tad tu rāda, blēt. Ko jēnam? Marekam neizgāja. Kur es tiks jau visu pārspakalā pašu sākumu. Marek, jā, tev neizgāja. Neizgāja. Pizdēts, what the fuck? Ej, nahuj, bļēt, es cik 70 miljoniem visu notirgu. Pizdā. Pizdēts vienkārši. Čipo, bļēt, kur jūs savu tešku ielaidu? Jebāc, iedomājies, cik daudz tad bija saliekuši, bļēt, par šito tanku. Vienkārši, ja to varēja pat 26, es iedomājies, cik tomēr visiem cilvēkiem ir tā sudraba, bļēt, vienkārši. Aizdzēl vēl tirgot mums, bļēt, nu. Bļēt, es biju, es topu dolā biju, cipa, zinies, ka čē, nu es uzliku, cik man bija visu, var teikt, ka čē esmu izies, bļēt, reāli, bļēt. Kur saņemt, man pat sudrabu neatdu. Nu, atdos, kaņok. Redītu nav, bļēt. Iedomājies vēl sudrabātņiem. What the fuck? Iedomājies, ka uzzināt, cik tur... Ai, nahuj, bļēt, man tā tavu tanku gribējās. Nu, es pilnībā saprotu, Marek, tevi. Vienkārši tas ir vienkārši, bļēt. A, cik, cik funky jūs uzlikā? 41 arī. Viņam vajadz arī pietikt. Nu, ko viņi cik ilgi nedot? 41 sanāk, kad ir minimālais, bet cik tad bija maksimālais? Bet? Es... Pizdzec vienkārši, bļēt. Nu vienkārši pizdzec, bļēt. Piemērt visi kā gaidījā. Nu tieši tā, visi gaidīja šo tanku. Daudz nelikās. Likmes tikai šo tanku gaidīja. Nu rekur arī ir rezultāts. Ir. Juhu! Man iedeva viņu. Vai vienu kaujas veicam. Ostrīm uzdecu. Un kā tā vēl? Jūs redzētu, ka nospēlēs vienu kaujas viņu. Tagad? Ne tak, bļēt, nekad dzīvē es ar viņu nespēlēšu, bļēt. Kur viņš ir man paskatīties, bļēt, uz viņu, bļēt. Es jau beidzot, viss spēle iziet, visi desmitie ir angārā, bļēt, viss iziet, tā. Ok, tiekamies kaujās.